visas mašīnas apliet un pēc tam pieredzināt vienkārši. Kāpēc tur visi grūstās, bet nevar normāli nost mašīnas? Negrūst man dirsā, pabrauc atpakaļ. Kā tu noparkoji viņu apsties, kā tu noparkoji? Nu jā. Lejiet ar benzīnu visas labi. Pagavēju vēl uzkapē. Ļoti daudz nevajag. Kāpēc? Nē, bet visi kannas, visi kannas. Nē, nē, vēl vajag. Nevajag vairāk, viņi zūd pēc tam. Nu jā, reku pazuda vienu. Tagad caurums palika. Tur at caurums ir. Viss nekopējot vairāk, caurums parādījās. Padzen to zilo, Emīlē. Nezinu, mani sultāni visi ies. Padzen uz priekšu, jo. Tas to var padzenot, es šito padzenu. Pasties šitas izpār. Bet es neredu tik man kādu benzīku, par Nē, nē, bet... Kur bija tā kanda? Kurā bija? Ah, es kanda esi izdīvis ārā. Ej, es esmu sārījies benzīs. Nevajag nekādas stikijas likt, kā vajag slikāt? Nevajag stikijas, stikijas nevajag. Mēs sākam no viena galva, lai iet rindiņā, davai nostājamies visi te. Es uzmetīšu. Jā, es uzmetīšu stikiju. Bet kam to stikī? Benzīns arī visu aizdzināt. Viņš nedegs tā, vajag ar stikī. Nāk te, kur mēs ar Rosu esam. Davai nāk šurp, mēs uzsaistīt šņongra ugunskuru. Paga. Davai, gatavi, skatāties. Jā, davai. Varētu nāk šurp. Davai, trīs. Es strīdzinu. Dai, skatieties, no manu pirmā banšī. Davai, mani cietais, lai pilns būs. Smuki bija. Hā, čā izdegās? Šītā vajag strīdzināt. A, kāpēc tu nevajag zināt? Pēc, ka kaut kā nebija. Mokmārta autā. Jā, šitajās redaktora būtu vajag glavs video sataisīt. Tu var rīkai glavs. Ui, var slow motion ieslēgt un visu kaut ko. Ui, sorry. Labi, un tagad izbraucam šito gongu. Ko mēs vēl varētu? Saka, būtu mazāk apas izlīgs, varētu daudz naudu dabūt pat 40 minūšu gongu. Daudz apas braukt. Es braukšu uz galam. Yo, good to see y'all. I'm out, over from LC, looking after these joints. You taking over this clubhouse? Yo, you gotta invite some prospects. Get them to join the club, then you lay down the iron. You usually need like a VP, road captain, a sergeant at arms, definitely an enforcer. You know, something like that. Each role got its own perks and its own responsibilities. Hey. It's good to keep shit organized, because there's jobs out there folks will pay an OMC to do. Get them out of trouble with the 5-0, run protection, make hits, you know, whatever. Work goes up on the board, and you can take it if you want it. All right. What else you need to know? Oh, there's plenty of room to store your bikes. Every club member gets a spot, and the bike shop's on hand to trick out your rides. Zach's gonna charge you for that work, you know, but it's all good because we got him on the site. Your gun lock is good to go. Store your hardware and take what you need when you need it. And then we got a PC back here on an anonymity network. Ah, you see that shit? The feds don't pick you up. You can hook it up with these internet cats to run illicit businesses. Take a look at that shit. For real. You'll thank me. And that's that, baby. I'll be in touch if you're taking any of that club business. Otherwise, enjoy the club. Tev vēl nekas nerādās, ne? Pat nepildās tur.
turpinu stāvēt tiekam, ble. Uz dirsa. Un tagad es izliduju. Nē, te ir jāmeklē šitās pats. Nu pohoj, mācam uz to wrestling. Nu es jau atzīmēju karta, bet... Es atzīmēju to, kas ir pie šitās te... Lidls tas trevori. Netālu. Mhm. Nu būs sūdaka. Pohoj stāvu. Bet, ej, tu... Bre, paga, paga. Kāds ir Haider, ir vācis pats? Ir jau mērķi. Uj, tīns, nūvētīrs, nūvētīrs. Cūkas, bre! Pat pieciem, pat manīm. Mazā frīk ģimenī, tad baigi smaidi. Tur ir vēl viens automāts. Tur ir, bļa, divi blakus stāvi. Tas ir jāies tev. Es kaut ko nozadis, nav baigi nesā. Jā, okei. Freeze, motherfucker! Lases ārā. Ko, dzīves vēl? O, ne, beig. Bet ne, šīpties. Darbot to mašīnu. Tu jau mēs abi varam mirīgi aiziet. Viens var pārdīties te, vai viņam otram tur mentu mazāk. Nu, mums tie automāti arī, bļēt, vienam zelta krāsā, vienam tomāta krāsā. What the fuck? Nā, jau vakar visu laiku zebra, zebra. Ok, visi. Oj, nice! Kurās pats durvis atlūza? Štānā vienam pietevam, bļēt. Tagad tas ir jāierakst negā. Vai ne? Kas tas bija? Tas ir šitas te... Oh, fuck. Shit. Bļāc. Piedod. Izties, ka tu ieskrēji helī tajā čiksē un tev logi izbir helī. Blin, vajadzēja filmēt. Be my servants, they should just like do what I say. Even if it's like lick my shoe or buy me drugs or like perform a sex act on my dog, you know? The taxpayers should totally get their money's worth, right? I mean, back when we had an empire, the king could like chop people's heads off and stuff, and that was so much better. I mean, the queen is like my granny. You know, it takes hundreds of years of inbreeding to get recessed chin, buck teeth, and snout like nose like mine. I mean, I'm a rare breed. I should be like cherished and stuff. Okay, here you go. This should chill you the fuck out. Oh, well, one of you apes, please pay this poor man. Really, the Secret Service has gone down the path. Thank you, fantastic. I really enjoy meeting the underclass. I'm so relatable in that way. Incredible, dude! That photo is solid gold!
Es jau nevienu, tas krakos, jo man viņš diezgan tā normāls, ka jau dzīvi mēģināja pārlikt, bet nekas nesanāca. Es ierakstīšu maziņu video, bet... Dzīvi jau braucu, vai nebraucu? Jau, jau nokraču, uzkāp uz mašīnas un nokraču. Jā, paēj malā, lūdzu. Ko viņi izgrūda? Tu taču neko nezini, viņi tikai zini. Riktīgs hackers, nu? Tā ir dieva gaisma, dieva acis. Kā neredz. What the fuck? What the fuck? Man Helītis galvas uzkrīt mašīnē. Un Helītis liek man autiņas tu lejā pa klīnti. Ko es mēs sakaru? A divi Helītis? Hoviķi kā vēl? Pagaidi, es tev došu surģetu un dosim ar krumas. No krumas visus apšaušu, cik ātri varēšu. Tad ir tu surģetu, tu esi vaga. Es tur domā, ka jūs tur šīm vēl domā, ka neģeši sapratīt. Uzreiz tik lātīs nevien no mašīts ārā. Nu, trīci arī ir. Mhm.
Rīks nekad neklēja. Es jaunu atrakciju atradu GTA. Policijas helikopter bowling. Bowling? Jā. Es stūmu divus helikopteru rakstu, lai...
tu, nu? Nē, mēs ejam tagad tieši, beidzot esam iekšā tajā laboratorijā. Gan lēni. Pirmo reizi. Tas, ko tur jau vēl pēc tam bija jāpeld, vai ne? Jā. Pilnēm labā, tur jau jāsāk ar pildīšu. Nē, mūs izmet no helīšāja. Nē, tur jau bija mērķi būros, bet tas bija ārā, tad, kad to ierīci, ka viņi vedi, lai atslēgtu visu elektro iekārtu. Tur bija būros pērtiķi arī. IMP. Bet story mode bija tie mērķi būros priekšā. Блядь, скатись! Встал машину, саку кустать, за каем, я ему кашину оброс. Tas pats sajauts, bet ja es sekoju tam pirmiem, nezinu, kur iet, tas pats nezinu, kur jāiet. O, divi iet citu, kur nevajag, viņš man liet. Cik tā, mēs esam no ūdens, mēs iegājām liftā te. Ko jā? Ja es uzdod jautājumu, jā. Pošu atbildu. Ā, nu vien jā, tajā mami.
Bet ir normāls dziļums. Ir kaut kādi šausmeni atgādiem, bet stunels, bet... Būs kaut kāda radiācija pārījusies, pāraugus anakonda, bļed, izlīdīs ar krokodieļu, bļed. Fū, bļed, es domāju, man gaisas beigsies, ne, viņiem beigas 5 tie elpotāji. Fucking shit. Nu, viņi nāk, es īstenībā tur jau būtu nolicis karot, ja? Tā jau arī būtu. Nu, arī fiziski peldot, tur sen jau būtu nogurs jau. Laizam, citas kā jau mēs? Nav. Piedā? Aha. Beidzot, es tam šitai misijai redzu otru pusi, nekad neesmu bijis nelēju. Vienmēr augšā. Es visu laiku uz leju. Laikam ir beidzēt ārā. Ko tev tur jālien krastā? Vai jau bija divi ar tevi šalā? Man jau liekas, ka cilvēki viņš nogurs. Tad cik var sūtītiņus, bļaļ. Jē, beidzē dēļ. Ei, tīrs mani, tu sūtīti. Mašīnā tūmā nekas nespraksa, ka šis summa krītās un krītās uz 34 tūkstoši, dobrē. Nākļu esam rekšanu mažināju vidīkšanu. Es tur mocīs. Mašīna ļoti. Jā. Gadās, mašīnā nekas domā, nek nenotiek. Viņa vienkārši tā summa pati par sevi uz augšu. Jā. Jā. Bļēļ! Helīts izšķīda un iemocās mums priekšējos stiklos. Nu, pretiņi ir Helīts. Ir nedegam jau. Nu, saņem silpro raķi, tad tas kā viņš silpam tur dirstāk, kā viņš šeit. Atceļas, ka mēs vasarā kā kriminālā māsā man gāja. Jā. Visu laiku šeit dirstāk. Vēl ir kā nekūt, nekas nav. Un tā pēkšņi pielido viens bums. Uz PC gan, bet spēlē pat ar kādu helikopteru tu gribi. Divas, trīs raķetes izturēja. Tev ļoti vienu nevienu neizstur. Speciāli uztaisīšu grūtā. Nevāks čakars, ne? Viņš kūpam. Okay.
Es tevien ņirdzīgu šito te fizikas gliču atraju. Zini tos lietsardziņas pludmalē? Jā. Jā. Ā, un tur šai ir flēr gana pa to kā tu jūs gan apgaz. Rītīgi labi. Tu esi zini, jūs gan pakardziņ. Ir viens veids, kā Godmod arī var aktivizēt tagad. Bet tur divas šo var uzvēst. Nevar būt. Pašauš galu tev jāšai taču. Tad mēģinā šādā. Ir labi. Ej, dīrst. Bet tur bez izpletnes nu var nosisties. Agrāk bija arī tāds klišķis, ja pa tu ieeji ūdenī kaut kur. Un nu, ar raķi tušai pa zemi tu neuzsprāksti. Tad vēl ir tā, ka durvis atlauz mašīnai, nosājies uz durvim, iešļūts ūdeni un tu nenomirsti. Tev lanka pasatī nekačā nezūnos. Cipa maska tev tāda infinita. Ja es mēģinu izdarīt tā, ka lai es ūdeni ielu. Nu vēl divas vietas, ja? Davai! Kurš paspēj? Es esmu otrā. Un nevis nevispēj. Stulbēs lietas. O! O! Esi, čemts, čemts. Kaļš. Brīčis būs labi. Makarons, blēdzi. Miķelī, tu gribi makarons. Atnāc. Bet tas dīvaini šaur Winchester, viņš nelido gaisā tieši ar to raķetu. Ej tu nost. Uz sukrus tiesīs tā, ka bija jāizbrauc tomēr atlas. Thank you.
Citīsi to stobri pa manu mašīnu. Nav visi brauci. Davai, davai. Davai, brauci. Kāds saka, žāp, divi uzlidot, tu vēl augstāk uzlidot nekā es. Es rakstu video te. Pagaid, bet zini ko? Tu arī ieskrienies ar to tanku. Nestāv uz vietu. Es jau nestāvēju vietu. Un tad kāpjam iekšā šitajā. Un šitās mūšā. Evi, Džeki, jums jāatbrauc pie manīm, apstāsts, kur es iesprūdu. Did you forget? Es lecu pār drāžu pinumam un mašīnu iesprūdu uz drāžu pinumu virsmu. Šūpājos tādā ārā netīt. Atbraucīt kāds astienies no malas. Es uztaisīju pāris fotkas. Nokrit beidzot. Līgu. Dulē puiši. Galvenais, izšķau vertikāli to raķetu. Tā raķeta arī pilnīgi taisna atpakaļ atkrīt. Ko jūs abi esat? Tas bija labs, bija mēģis pa gaisu manā sānā. Daudz actions iet vaļā. Jā, raķi trāpīja tieši tad, ka tik glābi. Man. Es vienkārši uzspēlēju, lai jūs arī visi nāk tiekšā. Es jau ar tie tērējums nepatīju. Es neturu jūs. Jā, es jūs visus pasaules iekšā, es uzspiedu to neatbājos, es uzcītis viss, kad ir vēl. Jā, ko tu gribi, es maz vēl prom, es tev vispār nedaru. A, paga, ja nopērk šito noliktevi, viņa uzreiz jau tev dod bonusā to kravenieka to asmeni priekšā un to amfībiju mocīt. A, ko tu viņus rādi?